Re, viss ēters ir te! Man jau vispār viss ir patīk, jo šķībāk un... Redz tev, viņi kaut kur šķiet arī iet. Mākslinieces Anses Eikenes ideja par sienas glaznojumu tādi kā radi, veidojusies galvenokārt iedvesmojoties no Ādežu novada ģērboņa. Tajā redzam Dormaņu lobēliju, īpaši aizsargājums augs, kas aug Ādežu novadā. Tajā divi lobēlijas ziedi sargā trešo, mazo, trauslo, vēl neizplaukušo pumpuru. Šie ziedi simbolizē ģimeni. Bet tā kā ģimenes ir ļoti dažādas, es to murālīto ziediņu izspēlēju dažādos veidos. Dažreiz maziem pumpuriņiem ir jārūpējis par vecākiem, dažreiz vecāku vietā ir vecvecāki vai kādi draugi, krustvecāki. Un jā, ka ģimene ir ļoti dažāds un plašs jēdziens. Papildu iedvesmu radusies no Imanta Ziedoņa citāta. Visi mēs te vienā pasaulē esam radušies, un tāpēc pat tādi kā radi. Tā mums vienam pret otru jāizturs. Te, piemēram, ir, kad piemēram, vecāki izšķirās, viņiem ir jau cita ģimene, un tad bērniem sanāk kā divas tā kā, tās vecāku konfliktiņi. Ja tev pietrūkst tās drošības no viņiem, tad arī tie visi pārējie cilvēki, kas tavā dzīvē ir, viņi ir tavu ģimene. Tik vērienīgos projektos neiztiek bez nepatīkamiem pārsteigumiem. Šodien darbi nevarēja turpināties pēc plāna. Tur augšā viss vēl slaps pilnīgi. Projekta mērķa auditorija ir jaunieši, tāpēc murālim izvēlēta mācību iestādes siena. Tas laikam ir tas galvenais laikmetīgās mākslas un murāļu uzdevums, ka māksla nāk arvien tuvāk un tuvāk cilvēkam, sabiedrībai. Es esmu daudz gadus ļoti sapņojusi par šādu iespēju, jo mums Latvijā ļoti pietrūkst tāda sienu glaznām ielu māksla, māksla pilsētu vidē. Un tas dzīvi tiešām padara daudzreiz skaistāku un to mums ļoti, ļoti vajag. Ziedoņa klases veidoto projektu plānots īstenot 5 Latvijas vietās. Līdz šim sienas glaznojums tapis tāls uz sirdī, uz mākslas skolas fasādes un uz Smiltenes kultūras centra sienas. Projekta otrajā daļā plānots ar jauniešiem runāt par Imantu Ziedoni, laikmatīgo kultūru, mākslu un citām viņiem aktuālām tēmām. Un zvejniece Edgars Bite, Latvijas televīzija.